Šobrīd lielākais minerālu mēslu daudzums Latvijā, kas sankciju dēļ nekust no vietas, atrodas kuģī Asian Majesty – 55 tūkstoši tonnu ar aptuveno vērtību 17 miljonu eiro. Pats kuģis ir noenkurots Rīgas līcī kopš 2022. Gada 5. Marta, jo drīz pēc iekraušanas kravas īpašnieks, tobrīd arī uzņēmuma Uralhim īpašnieks Dmitrijs Mazepins, tika iekļauts Eiropas Savienības sankciju sarakstā. Un līdz ar to vidmuitas pārvalde liedza kuģim izvest šo kravu. To vairs nevarēja pat izkraut atpakaļ Rīgā Fertilizer terminālu, jo arī tajā kontrolpaketi pieder Mazepinam. Muitas pārvaldē klāsta, ka risinājums ir ticis piedāvāts. Saimnieciskie līdzekļi, kas ir arī iesaldēti, viņus var tā kā arī novietot kādā citā muitas noliktavā, arī tā skaitā pārvest uz kādu citu Eiropas Savienības dalību valsti. Diemžēl ne no kuģa īpašniekiem, ne no kravas īpašniekiem nekādas rīcības nesakoja, un tā arī, acīm redzot, šis kuģis stāv ostā. Šo muitas pārvaldes lēmumu tiesā pārsūdzēja kuģa īpašnieks Taivānas kompānija Yuming Marine Transport, savā pieteikumā paužot neapmierinātību ar iesaldētās kravas uzglabāšanu piespiedu kārtā. Kuģis tiek beztermiņā izmantots kā metāla tvertne, mēslojuma glabātava. Fraktētājs joprojām tiek saistīts ar fraktēšanas līguma saistībām. Kuģa apkalpe cieš no ilgstošas atrašanās uz kuģa. Kuģa īpašnieks iesniegumu pamato ar vēlmi pieprasīt atlīdzinājumu, nenorādot, pret ko plāno vērsties. Kāpēc muitas piedāvātais risinājums netika izmantots, kuģa īpašnieka pārstāvis zvērināts advokāts Timurs Šiks raidījumam de facto komentēt nevēlējās. Es esmu zvērināts advokāts, un jā, es strādāju, pārstāvu klientus dažādās lietās, bet es atturos no komentāriem par savu darbu. Pirmajā instancē tiesa šo pieteikumu noraidīja. Administratīvā apgabaltiesa spriedumu pasludinās pēc mēneša. Pagaidām nav pazīmju, ka kuģa īpašnieks vēlētos pieprasīt kompensāciju no Latvijas. Kaut gan izdevumi par dīkstāvi varētu būt mērāmi miljonos. Kuģis dodas uz Gotlandi uzpildīties, apkalpe aptuveni pārdesmit locekļu, ik pēc dažiem mēnešiem nomainās, pilda savus uzdevumus un saņem algu. Jūras administrācijas inspektors, kas pēc pārbaudīja kuģi, nekādus pārkāpumus neatklāja. Kuģi diezgan bieži stāv uz ankuriem, varbūt ne tik ilgi, bet dažreiz sanāk pat kaut kādu mēnesi nostāvēt. Šeit ir, protams, pilnīgi netipiska situācija, ka viņš ļoti ilgi stāv. Latvija no sankcionēto īpašnieku kravām cer atbrīvoties ar ANO pasaules pārtikas programmu. Tajā šobrīd tuvu saskaņošanai esot jautājums par šī kuģa kravas ziedošanu. Pēc publiskajām informācijas avotiem zināms, ka kuģis varētu doties uz Šrilanku. Ārlietu ministrija cer, ka tas notiks tuvākajā laikā. Tomēr neprecizē, cik drīz. Ka šis līgums tiek slēgts starp ANO pārtikas programmu, saņēmēja valsti un kravas īpašnieku. Ārlietu ministrija saņem šo līgumu un dod zaļo gaismu Latvijas dienestiem ļaut kuģim iziet no Latvijas ostas, no Rīgas ostas. Latvija piekrita iesaistīties ANO pasaules pārtikas programmā 22. Gada beigās. Kopš tā laika no Ventspils un Rīgas ostas izvestas trīs kravas – uz Keniju, Zimbabvi un Nigēriju. Pēdējais sūtījums ir ļāvis atslogot uzņēmuma Kālī parks noliktavas. Pēc pirmās minerālu mēslu partijas izsūtīšanas ANO ir segusi Kālī parka līdzinējos zaudējumus vairāku miljonu eiro apmērā. Divus gadus uzņēmums nevar strādāt. Jūs iedomājaties, noliktavās ir bīstama krava un nav jau iespējams ievest citu kravu apjomus, jo visas noliktavas bija aizņemtas ar Kālī minerālu mēslu. Kālī parka terminālī vēl ar vienu atrodas 18 tūkstoši tonu minerālu mēslu. Uzņēmums cer sadarbībā ar Finanšu izlūkošanas dienestu panākt risinājumu, kas būtu konkrētās kravas pārdošana. Kālī parkam ir konkrēti izdevumi, konkrēti rēķini, konkrēts izmaksas, kas vajadzīgs, kas ir notikuši šobrīd, notiek uzturot šo kravu, un šos varētu sekt no pārdotās kravas iegūtajiem līdzekļiem. Pārējos naudas līdzekļus paliek pāri, ja tādi būs, tos var iemaksāt kaut valsts budžetā, kaut atsevišķā valsts kases kontā, un lai viņi gaida savu kārtu. Rīga Fertilizer terminālu vēl joprojām atrodas 47 tūkstoši tonnu minerālu mēslu, tai skaitā 9 tūkstoši tonnu amonija nitrāta. Salīdzinājumā ar citām iestrēgušo minerālu mēslu glabāšanas vietām, kravu apjoms Rīgas brīvostas teritorijā esošajā uzņēmumā Systems Recycling ir vismazākais, aptuveni 6 tūkstoši tonu, taču tieši šeit situācija ir vissaržģītākā.
Kaut gan minimālie drošības pasākumi tiek ievēroti un tūlītēju risku nav, būtisks šķērslis ir tas, ka te glabājas vismaz 7 dažādi minerālu mēslu veidi un tie ir fasētā veidā. Izvešanas loģistika varētu būt sarežģīta un dārga. Šī te darbība, kas ir tikusi organizēta un veikta, viņa nav pilnībā ievērojot normatīvu aktu prasības, nav izstrādāta šīs te drošības risku pārvaldības programmām šādu te kravu apsaimniekošanai. Iesaldētās kravas glabājas noliktavā un vēl aptuveni 100 konteineros. Lai ievērotu paaugstinātas drošības prasības, uzņēmums ik mēnesi ieguldot aptuveni 40 000 eiro. Sistēmas Recycling jau vairāk kārt ir vērsies pie atbildīgām iestādēm, ministrijām, Saeimas un pat valsts prezidenta ar lūgumu palīdzēt rast risinājumu un atbrīvoties no minerālu mēsliem. Daudzkārtējas saraksta divu gadu garumā nav devusi nekādu rezultātu. Tieši otrādi nepatīkamas sekas. Esam saņēmuši valsts iestāžu sodus apstākļos, kurus neesam spējīgi ietekmēt un radušās arī citas izmaksas. Vides ministrijas sistēma Recycling glabātajiem minerālu mēsliem meklē alternatīvus ceļus bez ANO programmas. Aprīlī uz valdību pat tika virzīts informatīvais ziņojums, kura skatīšana gan atlika, visticamāk līdz rudenim. Tam ir ierobežots pieejamības status. Šis jautājums ar ministra prezidentes rezolūciju ir uzdots, sniegšos te risinājumus. Jā, vai, teiksim, skatīties, kas ir iespējams, vai tur ir vidus apdraudējums primāri. Jā. Jo mēs redzam, ka sistēma Recycling muitas noliktava nav paredzēta šāda minerāla mēsla ilgstošai glabāšanai. Arī vides sargi aicina risināt šo jautājumu pēc iespējas ātrāk, jo uzraudzība prasa arī kontrolējošo dienestu resursus. Katrā ziņā šī situācija ir, viņa nav apmierinoša un tas ir tas, ko es galvenokārt gribēju arī minēt, kad ir šie te nenoteikti apstākļi attiecībā uz šo tēmu ziedojumu programmu ANO ietvaros. Ārlietu ministrijā pauž, ka ANO pasaules pārtikas programmas gaitu ir grūti prognozēt, un tas nav atkarīgs no Latvijas. Krievija tikmēr mēslus izmantos savā hibrīdkarā un regulāri nāk klajā ar apsūdzošiem paziņojumiem. Eiropas Savienības un tieši Latvijas, Igaunijas un Beļģijas varas iestādes turpina aizturēt ievērojumu daļu no nelegāli arestētās Krievijas produkcijas, aptuveni 100 000 tonu, kas paredzēta tikai šīs humānās akcijas ietvaros. Kas nav taisnība, jo atļauja ir dota 2022. Gada decembrī. Ziedošanas process jāorganizē krāvas īpašniekam, tātad sankcionētajām mazēpinam, sadarbojoties ar ANO. ANO sēdz tikai uzglabāšanas izmaksas.